atklāti par aktuālo, intervijas, komentāri un viedokļi. Radio SVH vakara sporta stundā. Atbalsta uzņēmums LaFlora. Lielākais Latvijas kūdras nozares uzņēmums LaFlora atzīmē 25 darba gadus, cienot un lolojot savu zemi un cilvēkus. Labvakar un esiet sveicināti Radio SVH. Pirmdienas vakars tas nozīmē vakars sporta stunda. Anatolijs Kreipāns, Edgars Barbaks un kā jau būsiet dzirdējuši, es domāju, pašreklāmā un iepriekšējā raidījumā teicām, tad īpaša reize šoreiz, jo mums tāds olimpiskais piesitiens ir. Jā, šodien ir īpaša reize, pirmkārt, ka tieši pirms 40 gadiem Dainis Kūla kļuva par olimpisko čempionu 80. Gadā Maskavā, tieši 27. Jūlijā. Un tā ir varbūt liktenīga sakritība, varbūt neliktenīga, bet vienalga sakritība, ka tieši šodien mēs sākam tā sauktās olimpiskās pirmdienas reizmēnesī, turmāk Radio SVH sadarbībā ar Latvijas olimpisko komiteju, atskatīsies uz Latvijas olimpisko mantojumu, jo 2022. Gadā aprīlī Loks vinēs 100. Dibināšanas gadadienu. 1922. Gadā tika izveidota Latvijas olimpiskā komiteja 22. Aprīlī, ja pavisam precīzi. Un sāksim mēs šīs tikšanās, nu, diemžēl visas tikšanās nebūs iespējamas, jo daudzas mūsu slavenības ir, diemžēl, jau citās sporta arēnās. Bet mēs atradīsim iespēju viņus atcerēties pilnīgi noteikti. Tā kā reiz mēnesī, pirmdienās, kurā pirmdienā, nu, redzēsim, kā un kuru mēnesi sanāks, bet laikam visnotaļ likumsakarīgi ir tas, ka mūsu pirmais ciemiņš ir Vilnis Baltiņš, pirmais Latvijas olimpiskās komitejas prezidents pēc valsts neatkarības atjaunošanas. Pirms. Paldies, Vilni, ka... Pirms. Vēl pat pirms. Jā, tieši tā, jo tā sanāk, ka 88. Gada 19. Novembrī jau... Tika, jā, tika atjaunot Latvijas olimpiskā komiteja. Jā, pagaidām tikai Latvijas teritorijā, bet tomēr jūs tāda, nu labi, ne sazvērnieku, ne kontrrevolucionāra grupa, bet kaut kas tam līdzīgs jūs bijāt. Un tādas idejas nu nerodas pēkšņi. Varbūt kāds nosapņoja, varbūt kaut kur virtuves sarunās radās. Kā, no kā vispār, protams, bija jau atmodas laiks un viss tā kustība bija, bet nu pat taču tā, tikai nesen bija beigušās Seulas olimpiskās spēles. Tur mums PSRS izlasēja 4 zelta medaļas atveda un 1 sudrabu un tagad pats Latvijā te kaut kas sāk vārīties, kaut kā olimpiskā komiteja. Pirms vārījās jau pavasarī, jā. Bet... un mērķis arī bija nosprausts. Kāds bija mērķis pats pirmais? Nu, tas līdz kā mēs nonācām. Jāsaka jau godīgi, ka... Nē, nu pirmkārt, ka tas etaps ir tīri politisks. Tā politiska darbība bija. Nu, ir revolucionāli sauc, kā viņi grib, sabiedriski. Jā. Jo tur nu, ar konkrēto sportu jau tur tā attālināt viss bija. Un... nu, man, es varu par sevi runāt, ka nācās iekļauties tajā visā, kas notiek. Tūlīt jau pēc Gorbačova vārdiem. Mm-hmm. Un, protams, jābūt godīgiem, ka sākumā jau tas bija, vairāk jau bija, nedomāju par absolūtu valsts neatkarību, bet tā bija, nu, reforma. Mm-hmm. Reformu padarīšanu, padarīt cilvēcīgu to socialismu. Nu, vienmēr sakot, doma bija jau tāda nu, brieda, ka apmēram tā, ka tagad ir Eiropas Savienība, tā, teiksim, padomju savienības teritorijā izveidot tā. Bet, nu, diezgan ātri jau parādījās to, ka tas ir absurds, ka tas nav iespējams, ja? Jo lielās Krievas tautas alks pēc impērijas sajūtām, bija ļoti nopietnas, ko mēs arī sapratām, ka tur nav iespējams tas. Jā. Bet sākumā, protams, bija, nu kāpēc, lai nevarētu būt formāli neatkarīgai formāli patstāvīgai republikai, kas apvienojusies padomu savienībā. Kā tas pat konstitūcijā bija rakstīts. Rakstīts un ārlietu ministri un viss, kas formāli bija, kāpēc nevar būt sava Nacionālā olimpiskā komiteja. Nacionālā olimpiskā komiteja, kur pārstāvē savu tautu, tā ir lielajā tauta parādē. Ja? Uh-huh. Lai, jo, nu,
tu jau droši vien arī atceries vēl, nu, ir viens spilgs piemērs, kas raksturo tā laika, jā, par sportu runājumu. Nu, domāšanas, jeb dvēseles sašķeltība, jo visi skatās hokeju, slimo pa Balderu un grib, lai Krievu vinnē, zaudē. Jā, jā. Balders, lai vinnē, bet Krievu... Nu, lai Balders trīs iemet, bet lai viņi zaudē beigās. Jā, nē. Nu, apmēram tā arī bija. Nu, tu iedomājies, un tas jau pa visam līnijam bija tāda dubulta morāla, jā, dubulta padarīšana. Un, nu, man arī vajadzēja ieslēgties kā apzinīgam cilvēkiem procesonu, kur es varēju ieslēgties. Tur ir ar sportu visu mūžu. Visā lasvērā tieši tā. Kaut gan es biju jau aizgājis no sporta stipri attālu. Kino jau tur dominēja kaut kā. Es jau papriekš aizgāju uz kolhozu. Kolhoznieks bija kolhozā strādājis. Trīs gadus kopā bija no sākuma kolhozu priekšsēdētāja vietnieks palīga režošanā. Un bez tam man bija savu brigādīti. Nu, un Ņiva jau, tad arī droši vien, vai ne? Arī Ņiva? Ņiva bija, ne? Ne, bija vec Moskvijas. Vec Moskvijas. Jā, tā to arī ir interesanti. Labi, jā. Nu, bet tagad pasauca puiši apakaļ, lai nāk uz sabiedriski, iztaisīja man pa kinofonu direktoru, jā. Nu, jo man bija, nu, kinofonu direktors, tas ir saimniecisks starpnieks vairāk, jā. A es jau biju apguvis visādas stiķis un niķis kolhozā strādājot. Un kur, nu, protams, viss mūša sports saistīts, un ko darīt, apzinājos arī to sportu latviešu tautā lielo nozīmi. Ja es uzskatu, ka ir divi tādi, vaļu, uz ko sēž latviešu, tas ir dziedāšana un sports. Un kur to varēja redzēt? Jā, dīpīši nometnēs, kad visu aizmuku tur un visu bija. Mm. Nu, ko viņi momentā sportoja un momentā kori bija. Jā. Jā. Un ir vēl lēšu rakstnieki, tas mešs, kāds savs mešs, jā, kur viņš aprakst, kad lēšu bijuši kopā nometnē vienā pusē un latviešu, un lēšu sākuši ar akmeņiem mētāt latviešu, jo nav varējuši izturēt, ka viņi dzied. Nu, sports tāpat, tāda saprotama lieta, jā, tā var mobilizēt masas, jā, nu, un visi grib, lai tas karoks būtu olimpiskās spēlēs. Un, nu, tas bija tāds ierocis darboties tajā. Jānim Ķipuram jau Kalgarī spēlēs, tas Bobs bija Latvijas tā, karoka krāsās tā, nu, apzināti, neapzināti, bet bija. Nu, daudz jau bija. Jā. Nu, labi. Nu, kuram tā latvietim negribējās? Pat tie, kas bija mums pretnieki, ja, tādi, kas bija saistīti stipri ar pastāvošo iekārtu, viņam bija materiāla labuma un viņi nemaz nevarēja iedomāties, kā tas būtu, ka Maskava neizrakstītu čības, jeb slēpes, jeb vēl kaut ko. Jā, nu pēkšņi viss. Jā, no jā. Nu, viņi jau arī bija par dvēseli par Latviju, bet tikai, nu, kā tā izjauks viss esošo sistēmu, mm-hmm, un tagad nekā nebūs. Bet tas nebija nedaudz arī man riskanti tajā laikā, nu, tomēr uz jūs varēja tur dažādi paskatīties tajā laikā. Nē, nu, protams, ka bija, bet par to nebija neviena doma. Tur bija, nu, tas ir tāds periods, kurš reti atnāk vēsturē, tur, kad ir tas revolucionāra situācija, un tur cilvēki sāka savādāk domāt un rīkoties, un par kaut kādām sekām netika domāts. Nu, tie, kas darbojas aktīvi. Tie kaut kas bija bailīgi. Nu, ja es pareizi saprotu, tad, kā teikt, saskatījāt to iespēju, ka ir tāda tīri, to var izdarīt juridiski. Tur arī jurists Aldons Vrubļevskis. Aldons uzreiz ir blakus, kas palīdz sakārtot papīrs, vai ne? Ne jau tikai Aldons, tur jau mums vesel. Nu, līdz papīru kārtošanai vēl bija tāls ceļš. Bet viņi vēl nāca, tad tas bija jau bija aizsākts. Bet bija jau aizsākts un pēc tam pieaicināja. Bet Latvijā tajā laikā tam pastāvēja fiziskās kultūras un sporta komiteja, kas bija apakšstruktūra lielajai PSRS sporta komitejai. Un caur to viss sports arī tika, nu, saturēts, organizēts, un dažādi to var nosaukt. Ja? Tur cilvēkiem ir ierasta sistēma, jo teici,
tāda, zināma drošība, stabilitāte, nu, kā, un tā pašā algas, laikā algas ārzem braucieni un tā tālāk. Jā, jā. Un tie paši sportisti, kas PSRS izlasē, arī tā, pā, mums tagad visādi nazi nogriezīs. Tā kā tur nebija tik viennozīmīgi tas ir tāds, vai ne? Zinītāji grupā, kas sāk darboties, tur neviens aktīvais nebija. Izņemot dīvainā kārtā, cepurnost, jā, to iet uz runā pa sporta komiteju. Abi divi vietnieki. Jānis Krivāns. Krivāns un Volodkevičs, jā. Jā. Simpatizēja mums un sadarbojās. Nu, atgriezās no olimpiskām spēlēm un Daumans, un tūlīt no darba bija prom abi divi. Man vairāk interesē no tāda praktiskā viedokļa. Kas bija tas pirmais darbs? Ok, viens ir jūs organizējāties šeit Latvijā un dzim ideja. Kā uzzināja tur starptautiskā olimpiskā komiteja, ka te Latvijā ir tāda grupa, kas ir saorganizējusies? Vispirms jau Maskava uzzināja pirms olimpiskās komitejas, starptautiskās komitejas. Ja es jums tagad stāstīšu, kur bija galvenā problēma, tad jūs neticēsiet, jo jūs pieredušas citā pasaulē dzīvot. Jā. Galvenā problēma bija dabūt presē vienu rakstu galu, ka mums vajag, ka mēs gribam. Tad bija Dainis Caunažs un Nāls Liesma. Nu, Dainis, jā, Dainis. Mairita Solīma tur bija. Mairita Solīma speciāli iesaistīja, pievilkla. Jā. Jo viņa bija tāda drusku revolucionāra, viņa aizstāvēja roli, upatnieku. Jā. Kaut gan viņš bija te nosodīts no oficāļa roles. Viņa tur, nu, es domāju, Mairita būs tā, kas nodrukās, varbūt. Tu saprat, vai jūs varētu iedomāties, ka vienkārši nodrukāt, ko cilvēku var izlasīt, tā ir problēma numur viens. Cauri glavļi tam vajadzēja iziet tam visam. Jā. Numur viens, kas to uzdrošināsies. Tā galvenā literatūras pārvalde tā bija. Kas to uzdrošināsies izdarīt, ja? Lai cilvēki saprast. Ja? Bet nu tad jau sāk attīstīties arī, nu, savstarpējā komunikācija informatīvā un mums jau bija 10,000 parakstu par olimpisko komiteju, pirms vēl nopublicējās, jau bija. Preses namā, starp citu, brauc tur. Jā, nu jūs... Divas dienas brauc, rindas stāvēja parakstīties. Daudzi sūtīja no, nu, kas tālāk, bet daudz arī brauc, jā. Preses namā vestibilā tur es, aprozējās ļoti daudz cilvēku tajā laikā. Jā. Daugavas sportnamā tā lielā konference atjaunāšanas mums notika toreiz. Jā. Un tad jau tur tās noskaņojums laikam bija tomēr par procentiem 80. Protams. Vismaz, jau, ja ne 90. Tas jau bija aizgājis tā kā tur vienos vārtos. Mhm. Bet tomēr es paskatījos tā laika to statistiku, 22 bija pret 7 atturējās. Nu, protams, gandrīz no 500 tas ir. Bet nu tomēr... jā, nu tā proporcija sabiedrībā arī bija pa to, ko mēs runājam, tiem, kam bija labi. Jā. es nesaku, ka viņi nevēlējās Latviju brīvu valsti, bet viņi neticēja. Neticēja un baidījās, ka... Varbūt vairāk pat baidījās, nevis neticēja, ka pēkšņi tas pajuks un... Nē, neticēja. Zini, tā ticība par to, tas jau bija, tā jau visu pasauli pārsteigt bija. Nu, tak izskatījās ārkārtīgi varen tā padoms, ar visu čeku, ar visu... Un nesagraujama, kaut gan 89 tā vairs neizskatījās laikam. Vienalga, tas bija negaidīts sabiedrībai, kad nebija kas aizstāv. Sūdies, pa to viņi arī tagad saka, ko jūs bijat tur miljonus komunistus, nevis neaizstāvēja. Viss zveras devuši, armijā zvērējuši, dzīvību, neviens neko. Jā. Nu, par to tam attiecībām arī ar Maskavu, arī ar starptautisko pēc nelielas pauzītes. Jā, tikām līdz lielajam pasākumam Daugavas sportnamā un turpināsim bez pauzes. Jā. Atklāti par aktuālo, intervijas, komentāri un viedokļi. Radio SVH vakara sporta stundā. Atbalsta uzņēmums La Flora. Lielākais Latvijas kūdras nozares uzņēmums La Flora atzīmē 25 darba gadus, cienot un lolojot savu zemi un cilvēkus. Turpinām sarunu ar Vilni Baltiņu, ar Latvijas Olimpiskās komitejas pirmo prezidentu pēc valsts neatkarības izveidošanas, patiesībā pat pirms valsts neatkarības izveidošanas jau pēc Olimpiskās komitejas atjaunošanas. Tā laikam būtu pareizāk teikt, labi, mēs izveidojam Olimpisko komiteju šeit nacionālo, bet
nebija kaut kādi nu, brīdinājumi, draudi. Nu, bija jau lielā sporta komiteja, Maskavas komiteja. Mēs ko jūs atļaujoties? Aizrakstījām vēstuli uz Maskavu, aizrakstīja Samarančam un tūlīt Pravdā bija dabūt pa galvu. Nosodošs raksts. Nosodošs raksts, ko kas tur notiek. Jā. Tas bija vērsts, protams, arī, lai citi to... Neiedomājas. Jā. Jā. Bet mums jau bija labi sakari, jau Leša tūlīt arī piebiedrojās Igauņas ievilkam. un ne tikai, arī Krievus mēs buntojām. Jā? Krievija kā tāda paša. Nu, jā. Par Ukraiņiem nerunēt. Ukraiņi uzreiz sameklē mūs un Borzovs atbrauca uz Latviju. Mēs viņam visu dokumentus iedevām. Pirms Borzovs. Borzovs jau bija tas tā oficiālā, bet pirms Borzovs bija tāda īstie nacionāļa Ukraiņa. Ja? Jau bija savu komiteju uztaisījuši tādu. Bet Borzovs tad, nu, jau... Borzovs bija ļoti labs arguments man, kad es aizbraucu. Nu, kā nekā divkārtais olimpiskais čempions sprintā. Jā. Nē, nu kā... kā olimpiskās komitejas prezidents neatzīts, ka viņš bija, un teiksim, tad, kad es ierados jau Maskavā uz apspriedu, kur gatavojās ziemas olimpiskām spēlēm, jā, un man jau tur bija zināms lobijas pagrīdes tāds, un tad man bija galvena argumentācija. Viņi tur visu runā par inventāru, par formām un ko, un man iedod vārdu, un es saku, nu, ziniet, es gribu pateikt to, ka tā lieta nav tik vienkārša, ja? Jo vakar pie manis bija Ukrainas olimpiskās komitejas prezidents Borzovs, ja? Un šodien viņi te nav. Ja? Kā tam mēs startēsim? Kā tas viss var notikt? Tur uzreiz sākās tāds nu, ļoti liela neizpratne. Tihanovs sēdēja un es dzirdu, ka viens prasa, ka kas tas tāds ir, jā, pa mani? Jā. Čihrovs, bēži, Latvijas. Starptautiskā olimpiskā komiteja arī sākumā ļoti atturīgi izturējās pret to visu. Jā, ļoti atturīgi. Nu kā, jūs pārstāv Maskavu? Viņi jau gudri, viņi jau. Nu kā, nu, Samarančs bija cieši saistīts ar Maskavu. Cieši. Nu, viņš jau bija kādreiz Spānijas vēstnieks. Spānijas vēstnieks un Franko komjaunatnes vadītājs. nu, viņš, pa Samarančā, nu, viņš, protams, diezgan labi saprata situāciju. Pat, bet nu, viņš sprukās ir, jā. Un tad viņš visu laiku uz Maskavu norāda, un viņam Smirnovs, viceprezidents Smirnovam uzdots mūs nomierināt, un tad un aicināja mūs uz turienu uz pārunām, un beigās bija jau tā, ka ar mums sarunājas un Smirnovu nelaiž iekšā, tas viņš šausmīgs aizvainojums. un nu, viņš tika sagatavots tam, lai pārkāpot visus likumus, kas bija, visus, nevis tradīcijas, bet likumus, mums atsūtīt ielūgumu uz Albertville. Jo viņš saprat vienu, nu, klausies, tur tūlīt atzīs valsts neatkarību, viss, ja, un nāks augšā, ka tā starptautiskā olimpiskā komiteja cūcīgi rīkojusies. Cūcīgi rīkojusies, ja nebūs, ja. Tāpēc tur Smirnovs stāstīja, ka tie darbinieki, viņš saka, ka vecais esot sajūtas prātā, no Japānas telegramu sūtiet uz Latviju, Lietuvu un Igauniju ielūgums, ja? Kas nedrīkst ir darīt, gadu iepriekš jāsaņem. Ja? Nu, jā, mums jau 6. septembrī mēs iegājām, kas saka, pasaules kartē atkal, kā Latvija 91. gadā, 92. ziemā jau braucam uz Albertville. Nē, nu tas viss bija kompleksa, gan tā atkal atzīšana, gan tas ielūgums, tas viss bija, nu, Samarančs pavēli tādu došu, ko tu citu nesaprati, bet viņš saprata, ka tā ir, nu, viņš neglīt izskatīsies, ja nebūs. Un nu, principā bija gadu iepriekš jāsaņem tas ielūgums. Bet nepastāvēja risks, ka vispār varēja palikt mājās un neviens ielūgumu arī neseņem? Nu, tam tā bija jānotiek pēc likuma. Tam tā bija jānotiek, bet mēs jau bijām sagatavojuši. Nu, tad būtu ar tam uzšuvītiem, kā pārējā aizbraucis uz rokas, ka tu esi
Skaidrs. Leģionu, nacionāls leģionārs. jā. Plāns B tātad bija. Jā, plāns B bija. Jā, nē, nu, saprotiet, tur mēs nostādējam, nu kā, jums ir jārūpējas, lai visi sportisti varētu piedalīties, jā? Jo, redz, ir viena tāda lieta, kas hartā ir rakstīts. Olimpiskajā hartā, jā, ka Olimpiskās komitejas nedrīkst pakļauties politiskam un komerciāliem spiedieniem. Nedrīkst pakļauties. Tā bija neliela dilēma sākumā, jā. Nu, ja nedrīkst nodarboties ar politiku, jā, tur dokuments rakst, jā, tad kā tā mēs nodarbojamies? Nu, mēs atrazām risinājumu un izskaidrojam tā, ka mēs jau nenodarbojamies, bet politika mūs ir apspiedus un mēs protestējam pret to. Nē, uz to var paskatīties arī tā. Jā. Un kā viņš par to samuraņš un par to politiku? Un tā, viņš pārkā, nu, kā nedrīkst... Jā, nu, kad jārūpējās ir par labākiem un kā to darīt tagad, lai nebūtu pretrunā ar sirdsapziņu. Jo visi parakstījušies, visi grib neatkarību un tā. Mm-hmm. Nu, tad labi, nu, tad jūs gribiet būt par atzīmēt savu tautību, jā. Tur mums Kataloņi stipri pieslējās un visādi arī baidīja samaranči, kas būs. Mēs jau ar Kataloņiem lielu draugu bijām, jā. Viņi brīnišķīga tauta apspiesta. Mm-hmm. Ko te visi uzskata, ka tur viņi ir nerātni. Jurkāns krasi nosodīja mūsu draudzēšanos Kataloņiem un kopējas dokumentu pieņemšanu. Mm-hmm. Jo nu, tas taču Spānija, oj, dienī Spānija, tas ir kaut kā. Tad, kad tu domā pa sevi, jā, un kad tev Maskava atspiež, tad tu aizmirst, ka citiem arī. Bet Kataloņi saprat un visādi atbalstīja. Apskaties, kā viņi jau tagad himne mūs ir. Jā. Paņēma, jā. Jā, un arī... Jā, nu, tā kā atgriežoties pie tā, ka nu, tam samarančam bija sarežģīti, jā. Bet mēs viņam rādījām ceļu. Pirmkārt, kad, lai vispār mēs būtu kā latvieši tur startē, jākās. Mm-hmm. Jā. Otrkārt, tad, nu, mēs tomēr tikam. Mm-hmm. Pretēji visiem tā laika likumiem. Samarančs arī uz Rīgu bet brauc ciemos? Bija samarančs un Raņa, visi bija tie, jā. Bet tu gribi to prasīt, kā liftā iestrēk, jā? Nu, tu dzirdēji, jā, dzirdēji tādu stāstu, jā, kā Baltiņš ar samaraņš iestrēk liftā. Un Karāra vēl tur, ne? Jā, Karāra vainīgs, jā, bet galvenais, Godmans lauz dursu, gribēja dabūt ārā mūsu, nekā nevarēja, es domāju, ka tik nesāk. Psiho tur, ka nesāka savu lielo šaujamo, viņam tas liels šaujamais bija šaut pa tām durim, rīzinē. Es domāju, ka jūs to norganizējāt, lai varētu to samaraņš tur pierunāt. Tā. Nē, viņš bija pārdies, kad tieks iespiedies stūrīt, un saka, ugunsēsies. Jā, nu jā, bet mēs šajā laikā nav iespējams, mēs jau tā pauzē runājam, ka par katru šo tādu kā novirzienu par katru niansu, tur varētu stundām runāt, jā, kā tas viss notika un cik... Tāpēc vadi sarunu, prasmi, jautājumu un kā tas bija solīti pa solītim un izmantojot gan nedaudz viltu, gan diplomātiju, gan visu kaut ko, gan... Nu, zini, formulējums dažādas. Kad ir cilvēki, kas pasaka, tu, ko jūs tur lepojaties, ko jūs tur izdarījat, jā? Tā kā Dons Kihots, jā, arī uz dzirnavām brauk virsū, jā, un nu saceļās vējš un apgārt dzirnavas. Nu, jums tāpat bija. Tas tā nav, tāpēc, ka visa tā darbība bija, nu, viena maza daļiņa, bet no tā saceltā vēja, kas to dzirnavas sagāza, tas bija aktīvi veicināja procesu. Pie tam nekur nav teikts tas, jā, bet, nu, der atzīmēt, ka, nu, mēs taču bijām, tautas fronts, skaidrs, tad, mēs esam tautas fronts, mēs esam, visi Latvijā, visi bija tautas fronts, bet bija tautas frontai vadība, jā, uh-huh. Un jāsaka tā, ka tautas fronts vadība, sākuma perioda, jā, šķībi uz mums skatījumies,
Jo? Vēlāk jau viņi ierakstīja pierādī, savā programmā. Pierādīja, nu jā, jā, rakstīja, bet, jā, jā. Bet kas atbildēja par sportu tautas frontē? Nezinu. O, tāds, droši vien, ka nezinu, es arī viņu īsti nepazinu. Tenisists, jā, un pat uzvārdu aizmirst. Mm-hmm. Viens večuks tenisists, jā, kas mm-hmm. ļoti, nekontaktējās ar mums vispār. Tātad tur bija tā, ka kaut ko nu, pat daudz patstāvīgi tad neklaus. Jā, jā, jā. Mēs nesadarbojos. Avens. Jā, jā. Tenisists Avens jā, bija tās. Nezinu, ko, viņš bija vecāks kungs. Tāpēc, jā, jā. Un tā kā tur nebija jau vienkārši tas periods. Mm-hmm. Nu, tagad tenisam beidzot ir piedots tādā loka izpratnē, kur Kārlis Leinieks ir jaunais ģenerālsekretārs, bet vajadzēja paiet cik gadiem. Brīnišķīgs puisis, es teikšu, man ļoti simpatizē, un galvenais simpatizē, nu, jauna paudze kaut ko varbūt darīs, jo, nu, cik tev var tieveči. Tu te teici, ka daudz ir aizsaulē, un es tajā brīdī iedomāju, bet es vēl šajā saulē. Nu, tas ir labi, mums prieks par to. Bet ne tikai šajā saulē, bet golfu spēlē, ko tik tu nedari. Jā, jā. Tas ir labi, tas ir labi. Tā kā, nu, vajag, lai jauniem, un viņš ir, man liekas, gudrs, smuks un runātīgs un visā. Jo, saprat, tagad arī pārmet tur, ka tajā olimpiskajā komitejā, nu, Tikmers un cits neviens un viss. Bet saproties, lai kļūt par, ne, lai labi funkcionēt tajā amatā, nu, jābūt ir gatavam. Žoš jau kopš tur, 90. Gada sākuma. Nu, viņš no paša sākuma. No paša sākuma, jā. No paša sākuma. Nu, jābūt ir gatavam. Tu saproties, lai tu cik kodrs tur būtu, kāds biznesmenis, viss sports tomēr ir. Sports ir, ja iet pat lielas patruna, ja? Nu, un olimpiskās rezultāti ir lielais sports, protams. Ir asi konkurējuši cilvēks darbību otrā vietā pēc kara. Karā nogalina. Atteikt tas pats tikai nenogalina. Ja? Uz tā jau balstās visa olimpiskā ideoloģija, ja? Ka novirzīt uz turienu. Un tur, lai vinēt, ir, nu, tas ir gan māksla tas ir, gan zinātni pat mazāk. Ja? Tā ir ļoti sarežģīta lieta, kas prasa, nu, prasa zināšanas. Ja? Prasa zināšanas pieredze un viss. Un tas un, tās un, jomas un, pārzināšana. Jā, un nu, tas puisis ir tāds, kur es redzu nākotni. Tas ir labi, ka mums ir jauna paudze. Paldies vecējai paudze. Jā, paldies jā. Celmlaužiem ar Vilni. Ļoti svarīgi jauno ļaužu domāšanu. Ļoti svarīgi. Ar. Es jau nedrīkst izteikties, varbūt es multais vecum kaut ko. Nē, jau nē. Paldies, Vilni, kad atrādi laiku pie mums atbraukt, un lai jaunā paudze tagad turpina to, ko Celmlaužu uzsāka. Bet, ja tu taisīsi raidījumu ciklu, es saku, iezīmē trīs periodus, es viņus nosaukšu. Pirmais ir emocionāli patriotiskais, līdz pirmajiem statiem. Otrais periods ir valsts būvēšanas, kurā mēs aktīvi piedalījāmies, kurā bija liela atsaucība no revolucionāriem ieredņiem arī, faktiski. Ja? Un trešais periods sākās ar marsiešu atnākšanu un visu sagraušanu. Skaidrs, par ko ir runa. Marsiets iesāk grautiņu, kur nu, nav vairs tā kā. Tagad prasās, stipri pārkārtot prasās, ja? Jo tādā veidā, kā mēs darbojamies, būvējot valsts un veidojot likumus, ja? Kur tagad valda formālie ierēģi, ja? Kuri nedod dievs tur kaut kās pa jaunam meklēt, bet sportā, lielai sportā ļoti svarīgi ir arī jauns ceļs meklēt, visu laiku būt mobiliem, reaģēt ātri. Ja citās sfērās tu var zini, uz mēnesi atlikt, tu nekas nenotiks. Tas sportā bieži ir vienu dienu nokavē un cauri, ja? Nu jā, tad tu esi jau zaudējis. Nu lūdzu, iezīmēt arī darbības virzieni jaunajam prezidentam un ģenerālsekretāram. Trīs periodi. Jā, tieši tā par tiem trim periodiem. Un, jā. Mēs, protams, ka katru mēnesi mums būs arī mūsu olimpiskās slavenības reiz mēnesī un ne tikai droši vien. Uznāsim arī, ko viņi domā par Vilnu ar, Baldiņu, kāds viņš arī, bija prezidents nu, viņiem. Tie, kas viņa, viņa pazīst. Bet mums tās slavenības būs arī no tā laika, kad Vilnis vēl arī pats sportoja un nesen bija beidzis sportot.
Jā. Es jau zinu, ka ar sportu sarežģīts attiecības. No vienas puses redz, saskatu visu to negatīvo, kas ir, un gribas attālināt. No otras puses, nu, vispār pateicīgs sportam. Tikai, ka vispār izdzīvojas tāpes. Un, jo sports tas ir vienkāršot dzīves modelis vispār. Vienkāršot dzīves modelis, kur ir labais un ir sliktais. Jā, un var skatīties uz pusglāzi pilni. Jā, pustukšu vai puspilni. Vai uz melno vai uz balto. Jā. Un tas viss ir kopā. Paldies vēl. Paldies, Baltiņa kungs. Atgādināšu tiem, kas klausās mūs, lai saprastu vēl to kontekstu. Ja sporta, tātad 1966. Gadā Vilnis Baltiņš kļuva par pasaules čempionu airēšanā. Airētājs tagad atkal ir pie stūras, ja redzēsim. Un tagad ir 2020. Gads, varat pareiķināt. Un Vilnis Baltiņš joprojām ir ierindā. Atklāti par aktuālo, intervijas, komentāri un viedokļi. Radio SVH vakara sporta stundā. Atbalsta uzņēmums La Flora. Lielākais Latvijas kūdras nozares uzņēmums La Flora atzīmē 25 darba gadus, cienot un lolojot savu zemi un cilvēkus. Vakar sports stundu turpinām ar basketbolu un esam sazvanījuši Latvijas basketbola izlases galveno treneri Roberts Štelmacher. Labvakar, Robert! Labvakar visiem! Divas, nu, pavisam es teiktu tā, ļoti interesants spēles Latvijas izlase tikko aizvadījusi ar Lietuvu un Igauniju. Un interesants galvenokārt jau tāpēc, ka lielais debitantu skaits šajos te mačos. Saki, kas tevi pārsteidz visvairāk? Nu, vispār jāsāk teikt to, ka vismaz forši, kad ir skatītāji zālē un ir patīkam un turnis bija ļoti labi norganizēts, ko mēs no sākuma negaidījām, jo neviens kā vispār tas notiksies, tas turnīrs, un vai būs skatītāji vai nebūs, bet, nu, principā no mana skatu punkta, es domāju, kad mēs aizbrauca spēlētāji tie, kas bija gatavi braukt uz to turnīru, un es domāju, viņiem ceturi nos, tā kā visi nospēlēja godam, protams, kāds varēja varbūt labāk, un gaidījām labāk, vai tā, bet, nu, principā, es domāju, daudz spēlētāji dabūja tā kā kristības izlasē, un katram spēlētājam ir jāiziet cauri tādam posmam, bet, protams, kad 8 uzreiz, tas ir, protams, diezgan daudz priekš tiem komandas. Jā. Bet tas var dot nākotnē kaut kādu pozitīvu efektu, un tagad, nu, iespējams, izlases treneri ir pārbaudījuši tādas spēlētājas, kur, nu, citos gadījumos nemaz nevarētu atrādīties viņiem. Nu jā, es neteiktu, ka varbūt citos gadījumus nē, bet es domāju, ka tas jebkuram spēlētājiem uzvilkt Latvijas izlases krekliņu ir liels notikums. Un varbūt es ceru, ka daudziem no tiem spēlētājiem, kas varētu uzvilkt, varbūt pirmo reizi vai arī vēlreiz uzvilka, ka tas būs kaut kāds stūmiens gan karjerā, gan arī galvā, kad basketbols ir brīnišķīgs un Latvijas izlases ir vērts tur, kur piedalīties. Par pašām spēlēm, tur... Nu, īsti svētki Igaunijai, kā arī viņi to bija plānojuši laikam? Nu, noteikti jau tas turnīrs jau bija tā kā viņiem, jo mēs ilgi domājam vispār piedalīties tajā turnīrā, vai mums tas vispār nepieciešams šī situācijā, un neviens jau jūnijas sākumā nezināja, kā viss tā pandēmija ies uz priekšu, bet, nu, principā noteikti, kad norganizēts un izdevies tieši to, ko viņi arī gribēja uzvarēt un... Principā tā. Mēs atkal varbūt un Lietuva, arī runājot ar kolēģiem, viņiem bija arī savādāk plāni. Principā, nu, mēs darījām citus plānus viņu savējos. Tie bija viņa svētki, un mēs neatbraucām uz kāzām vēl baltākajā kleitā, piemēram. Sanāca redzēt arī Lietuvas Igaunijas spēle, tas bija pārsteigums? Jā, nebija nekāds pārsteigums, bet mēs bijām uz spēli, jā. Nu, jāsaprot, ka Igaunija bija pašā spēcīgākajā sastāvā, izņemot varbūt vienu spēlētāju Kulemā, kas nebija. Jā. Principā, mēs domājam, ka varējām pastiprināties, bet šis nebija varbūt tā doma tā to darīt. Un arī Leiši varēja būt arī jaudīgāki, bet bija spēlētāji tie, kas bija, un tiem, kuriem varbūt nebija līgums, varbūt citi negribēja riskēt ar līgumu, tur bija daudz apstākļi šis gads. Tikai sportā un arī biznesā un visur ir cilvēkiem jāpielāgojas un jāsaprot, kas ir galvenais.
Vai ir tagad zināms kaut kāds, kas ir nākamie pasākumi izlases kontekstā? Es domāju, ka daudz bija ļoti priecīgi un pateicīgi par to, ka bija šī te iespēja trenēties izlases līmeņa vīriem. Kas notiek tālāk Latvijas izlasē? Ir kaut kas kalendārā ierakstīts nākamā tikšanās treniņš? Novembris tikšanās tagad jau bija šodien arī treniņš. Jau, tā kā tie spēlētāji, kas piemēram, nebija izbraukuši ārī, vai arī tie, kas būs izbraukuši, vēl divas nedēļas mums noteikti treniņi. Tā kā viņi lai lūgti tur trenēties un gatavoties sezonai. Tā kā tas ir tā. Nu, super, izklausās ļoti labi, gan apsveicu tos, kas uzspēlēja, apsveicu treners ar tādu maču, kur 8 debitanti, un tad gaidam novembri, es pareizi saprotu, jā? Liels paldies, jā, un visiem, galvenais, lai veselīgas. Jā, Roberts Stelmhers, tas bija Latvijas izlases galvenais treners, Latvijas izlases no Tallinas atgriezās ar diviem zaudējumiem. Nu, bet, tas bija nekomsakarīgšana sastāvam, bet tur jau Roberts jau izstāstīja smeļoši. Pavisam citi mērķi bija un citas domas, citas ieceras, ko arī izdevās īstenot. Un, tomēr jāņem vērā arī reālā situācija. 8 debitanti, es teiktu, tas vēlreiz ir atzīmējams fakts. Teorētiski varēja būt pat 10. Nu, arī paskatoties uz to spēlētāju pieredzi, arī kādu, kuram bija līdz tam. Ja? Nu, izņemot Kaspar Bērziņu, mēs... Pa īstām pieredzējis ir tikai viens. Kaspars Bērziņš. Jā, tieši tā. Bet nu, tur ir daži sīkumi, ko varat papētīt protokols un paskatīties, kuram bija uz karstā roka kurā dienā un spēles ar kaut galā varēja redzēt tā, ka... Nu, pirmkārt jau pušiem pašiem tas ļoti svarīgi, ka tu uzvēlis izlases kreklu, tevi ir ievērojuši, lai kāda būtu situācija, lai kāpēc kāds netiek, bet tomēr. Jā, nu, mēs pagājušajā nedēļā par nedēļas notikumu izsludinājām pasākumu, ka Rīgas Dinamo ir treners galvenais, un tagad mēs arī pagaidām ar nē. Jo, bet par šo treneri ar Jāni Matulu parunāsim, kurš tomēr Pēters Kudru sen pazīst, un kāds būtu viņa viedoklis, kas tagad notiks. Skudra būs treneris, ne jau zinām, šodien arī Gins Meija un Miķels Rēdeks parakstījuši līgumu, Lauris Dārziņš dažām dienām. Nebūs arī šaus, ka diemžēl, no Skudriev ir izteicies, ka ļoti žēl, ka Balinskis ir jau Čehijā, bet nu, darbs turpinās, komanda šonadēļ jau sāk pamazām kaut ko darīt. Sveiks, Jāni! Labvakar! Nu, laikam jau varēja diezgan droši paredzēt, ka Pēteris Skudra būs galvenais treneris. Tagad tas ir noticis, kas tagad būs? Nu, daudz ko par viņu runā. Skarps, neiecietīgs bieži vien un tā tālāk. Preses konferencē, kā viņš pat tādu neizskatījās, bet tomēr. Sezona nav sākušās. Jā, spēles nav sākušās. Jā, ja runājam par preses konferenci, tad mani abi divi Dinamo priekšnieki, gan Skudra, gan Savickis pārsteica, abi divi bija ļoti pozitīvi, kas principā nav slikti, tikai mana revolucionārā pieredze māca, ka ja cilvēks ir ļoti progresīvs un tāds ļoti pozitīvi noskaņots, tad viņam aiz muguras ir sūdi. Jā, nu, tad jau redzēsim, liekas rādīs, bet vispār, kā tu skaties uz šo faktu, Pēteris Skudra Rīgas Dinamo galvenais treneris. Ne pozitīvi, ne negatīvi, bet vispār. Es principā neskatos nekā. Es saprotu, ka Rīgas Dinamo tagad mums ir, un faktiski Latvijas hokejam ir jauns galvenais vadonis, un mums žurnālistiem būs daudz darba, jo Pēters ir atraktīvs, daudz runā, ir lietas, ko viņš varbūt varētu papriekš padomāt un tad pateikt, bet nu, tāda ir realitāte. Man būtu labāk paticis, ja viņš būtu ātrāk kļūst par galveno treneri un arī par ģenerālu menedžeri vienlaicīgi, jo tad nebūtu šo stulbo runu. Vai es gribēju Jāni Vora apskatīties, vai kā man noderēja Uvis Balinskis. Nu, ja... Abi prom. Abi prom, nu labi. Voris varbūt nav pamatsastāv spēlētājs, bet Balinskis manā uztverē ir. Ir vien, jā. Un bija pagājušās sezonas labākais aizsargs Dinamo. Nu tad kaut kas Savicka kantorī nav aizgājis pareizi. Bet nu, tagad te daudz dažādas informācijas parādās arī par jau tā teikt tiem pārbaudītiem cilvēkiem, kurus Skudra labi pazīst, kas varētu iesaistīties. Nu, tas pats Paršins, piemēram, ļoti pieredzējis uzbrucējis un tā tālāk. Tas tāds nu, diezgan skaļš vārds hokejā. Cita lieta.
nu, cik daudz viņš reāli gatavs palīdzēt, bet nu, kamēr tās ir runas, agri runāt par to, ka viņš tas spēlēs. Redzi, es domāju, ka tas ir būtībā tāds marketing gājiens, jo mums ir jāpiesaist komandā Krievijas spēlētāji, jo acīm redzot kādas pāris mēnešus, ja ne trīs, varbūt vairāk, mēs sezonu sāksim Krievijā, un tad ir vienalga, kurā tu pilsētā sāc, bet ja tev ir Krievijā daudz maz zinām spēlētāji, no tavu tu varētu nākt arī apskatīties viņus, vai mēs spēlēsim Čehovā, Sočos vai citur kaut kur, tam nav nekādas nozīmes, man liekas, ka un plus vēl šie viņiem tāpat ir daļējis bezdarbs, un es saprotu, ka daudzi spēlētāji ir gatavi spēlēt gandrīz par KHL minimālo algu. Nu jā, un tā, tas ir lielākajā daļā no KHL komandām šo sezonu. Jā, un ja tu man prasīs droši vien par latviešu spēlētājiem, mani mazliet pārsteidz, bet no otras puses nepārsteidz, ka tik stīvi notiek sarunas ar Kristapu Sotnieku, Mārtiņu Karsumu, Oskaru Cibuļski un arī Oskaru Bārtuli. Jo, nu, cik es esmu dzirdējis, tad trīs no šiem spēlētājiem Skudra neredz savā komandā. Ja? Nu, kas atkal ir ļoti dīvaini, jo ģenerāla menedžera pienākuma izpildītājs, kuram bija atļauts tā kā komplektēt komandu Guntars Paste, divus vai trīs no šiem redzēja tā kā nu, tos atslēgas. Pamatspēlētājs, jā. Jā. Nu, vai nu es esmu dumš, vai visi ir dumi, bet nu, kaut kas neklapē īsti kopā. Nu, šodien es kaut kur lasīju, neceros, kurā portālā virsrakstu, ka ar tevis minētajiem spēlētājiem sarunas notiek un turpināsies, un Skudra viņus labprāt redzētu komandā. Jā, es domāju, ka sarunas notiek varbūt ar kādu notiek, lai nolaiž šo savu līgumu latiņu lejā, jo visā Krievijā šobrīd, visā KHL ir cenas ir kritušās. Mēs domāju, visur Eiropā, ne tikai KHL. Jā, protams, visur Eiropā, un es domāju, ka arī dažiem no manas nosaukajiem četriem, nu, principā diezgan grūti būs atrast darbu, jā. Pēters Skudra viņus nepaņems, un viņi jau arī to saprot, jā, bet nu, tur atkal ir stāsts, ka tu, ja tu vienreiz nolaidi savu līgumu cenu lejā, jā, nu, tad tu nekad vairs, nu, ja tu nesamet 50 ripus, tu nekad vairs viņu nepacel uz augšu. Nu, tā ir, jā, tāpēc jā, tā arī negrib nolaist neviens. Jā, tāpēc arī neviens negrib nolaist un cīnās līdz pēdējām, un tad, ja nu ir galīgi jūt, nu, tad varbūt, jā. Bet es domāju, ka ne tikai ārpus hokeja, bet arī hokeja laukumā būs interesanti. Nu, tieši tā, es tieši gribēju ar to arī pabeigt un teikt, ka mēs nezinām, kad sāksies sezona, kā un kāds būs sastāvs, bet vienu mēs varam puslīdz droši teikt, garlaicīgi nebūs. Jā, būs intriga būs. Tieši tā. Galvenais, lai sākās tā sezona, mēs jau ar futbolu vienreiz jau atklājām jau Latvijas čempionātu, jā, pēc tam trīs mēnešus gaidījām, jā. Būs novembrī noteikti būs. Es arī domāju, ka ja ne ātrāk, tad novembrī būs. Paldies, Jāni. Jā, vislabāk. Jā, nu arī no krievu kolēģiem, cik es palasu dažreiz portālus, no hokeja kontekstā vispirms laikam tomēr, un tad, nu tur arī virmo runas ap to, ka lai ko tur teiktu Aleksejs Morozovs KHL šefs un tā tālāk izcels hokejists kādreiz, protams ne tikai KHL, bet arī NHL tomēr Pitsburgā vienā maiņā ar Lemie, kurš katrs nespēlē bet oktobris varētu būt tas optimālais variants, kad varētu kaut kas sākties. Tad jau redzēsim, mēs neko nevaram tagad paredzēt. Man nedaudz nepatīk šajā kontekstā tas, ka, nu, paskaties, Dinamo jau tā, protams, nekad nav bijusi pie bagātākajām līgas komandām. Un ja tev ir vēl pāris mēneši jādzīvo izbraukumā visu laiku, tās ir viesnīcas, tie ir visi ēšanas izdevumi un tā tālāk, kas tomēr mājās dzīvojot viņi nav. Nu, tev ir sava arēna, kur tu trenējies un... Nu, tas droši vien divus labus spēlētājus vēl, kā teikt, paņem nost naudas ziņā. Droši vien arī tas, jā, un redzēs, kā būs, ja mums būs jāspēlē pirmā daļa tikai viesos, otrā tikai mājās, arī tas no tirgvedības viedokļa ir diezgan neizdevīgi.
Es tev pateikšu arī vēl, kāpēc neizdevīgi. Tāpēc, ka iedomājies nospēlēt pusi sezonu izbraukumā, nu, cik tu tos punktus var savākt, tīri objektīvi vērtējot. Ja? Nu, un tad, tad pierunāto skatītāju mājās nākt uz spēlēm, kad viss jau ir pazaudēts. Nu, es negribētu teikt, ka viss būs pazaudēts, pat ja tāds scenārijs būs. Nu, bet ieliešu pat spēcīgu komandu, kurai jāspēlē visu laiku izbraukumā. Nu, nebūs tur brīnumi. Nu, Pēterburgas kā, ja tu ieliksi tur spēlēt izbraukumā. Skavēcēs kā, ja vai ir ļoti... Maskavas Dinamo vēl. 5-6 komandas to varēs, jā. Nu, Pēteris Kudrē arī preskonferencē teica, izņemot 5-6 komandas, varbūt pat mazāk. Pārējām visām, nu, objektīvi tas līmenis kritīsies. Nu, tas, diemžēl, tā situācija tāda, un tas attiec ne tikai uz KHL, tas attiec uz visām hokeja līgām. Visur būs citādāk, nebūs tā, kā ir bijis. Nu, ko mēs vēl varētu paspēt no tādiem galvenajiem pasākumiem pieminēt? Protams, šodien daudz runu par Rebeku Kohu. Prieks par meiteni. Atradus savu lielo mīlestību sportistu no Katars diskmetēju un, nu, noziegums pārgā islāmā. Nu, man liekas tik super tūredzīgi, un ja jā. Tas būtu otrādāk, ja tas Džeks tagad kļūtu par kristietu un izdzēstu kaut kādas savas bildes, ja, mēs visi teiktu, o, cik forši. Barons, tur, jā, jā Rebeka Malacis, nu, come on, cilvēki, nu, tiešām, nu, tas ir tik tūredzīgi, un nu, tā ir normāla kultūras sastāvdaļa kaut kāda, nu, kad ir pilnīgi normāli, ka, piemēram, Turkish Airways nereklamēsies nekad žurnālā, kur ir meitenes peltkostīmā. Nu, tas ir, tā ir mazliet cita domāšana, nu, un tā, pasaulē, tā savukārt jā. No Rebekas puses, tā ir vienkārši šīs kultūras respektēšana, kurā tu ienāc, un nekas vairāk. Tāpat kā pie mums atbraukta, tu jau teici, cilvēks no austrumiem, vai no tālajiem austrumiem, vai no tuvajiem austrumiem no svarīga, vai no Austrālijas, un viņš respektētu mūsu kultūru un tradīcijas. Tas ir tāpat. Apmēram. Tā kā galvenais, lai viņi ir veselības kārtībā, jo tur jau ar treneri Andruškeviču bija intervija, ka, kurš par to galīgi neuztraucas. Bet, viņš par Rebekas ceļgaliem uztraucas. Jā, tieši tā, viņa tas uztrauc, un tāpēc arī uztrauksimies par to, par ko jāuztraucas. Nu, un par futbolu vislīgu var pieminēt tikai to, ka kaislības ir augstu vilni. Es šeit nedomāju to vēstuli tur un sakūdīto, sarakstīto Valmierai, bet nu, turnīra tabulā paskatās un spēles paskatās, un cik mūsu tiesneši dāsni uz sarkanajām dzeltenajām kartītēm. Es dažreiz skatos un brīnos. Nu, brīnos par to, ka patiesībā nebrīnos, ka mūsu klubi, kas spēlē Eiropas kausos, bieži vien īsti nevar saprast futbolisti kā. Kāpēc nav sots, kāpēc nesvilpš? Nu, nav jau runa par to, ka tur jāatbalsta rupjība vai vēl kaut kas, bet daži lēmumi ir, nu, maigi sakoties, nesaprotami. Varbūt viņi arī vēl tikai sāk sezonas, jau nezinu, bet, nu... Ja, nu, trešā daļa šobrīd aizvadīta no sezonas. Trešā aizvadīta divi izteikti līderi, RFS gan nu pat paklupo, pat tur trešo, pat ceturto, piekto, Spartaks tuvojas pamazām, un, nu, būs ļoti interesants turpinājums, un... Nu jā, čempions ir pārliecinoši pirmais, turpat RFS, bet katrā kārtā ir vismaz divas, trīs spēles, kurās kaut kas notiek. Nu, negluži tā kā paredzēts. Jā, nu redz, es jau biju RFS jau pēc trīs kārtām jau kronējis par čempionu, jā, tas pēc sešām vēl bija, tas bija okay, jā. Tagad situācija mainās, jo interesantāk. Mēs jums sakam paldies par šo stundu kopā ar mums. Jā, atgādināšu vēlreiz, ka arī augustā viena no pirmdienām vismaz pusraidījuma tiks veltīta mūsu olimpiskās simtgadas mantojumam. Ir mums ieplānota tā saruna par, ar diemžēl nav iespējams, par mūsu pirmo olimpisko medaļnieku zem Latvijas karoga, ar Jāni Daliņu. Ar ko, kā, nu, laiks rādīs. Antolis Krēpāns, Edgars Barbaks bija kopā ar jums. Tiekamies nākam pirmdien.